Re! Viss ēters ir te! Es par citu tematu vēlamies tagad runāt. No vienas puses grafika ir sarežģīta ar to, ka ir daudz dažādas tehnikas. Skatītājs varbūt reizēm pat apjūka, bet no otras puses nav jau reizēm svarīgi, kādā tehnikā tas ir izpildīts. Un tā par festivālu Printmaking In saka organizatore Ieva Nagliņa. Pasākuma ietvaros apskatāmas izstādes, kuru vienojošā tēma grafikas vizuālajā valodā meklē līnijas, kas mūs vieno vai šķir. Gan uzskatos, vērtībās un gaumē, gan arī izskatā vai aizspriedumos. Festivālu apmeklēja un vairāk stāsta Ramona Salmiņa. Atrodos Latvijas Mākslinieku Savienības galerijā un šeit norisinās starptautisks grafikas festivāls ar nosaukumu Printmaking In, kura tēma ir vertikālā robeža. Šis festivāls kļuvis nu jau par tradīciju Latvijā, un tā ietvaros norisinās izstāžu sērija un dažādi pasākumi par un ap grafiku, kā arī grafikas tehnikām, ko caurvīja dažādas robežas. Šajā gadā mēs runājam par tēmu vertikālā robeža, domājot par to, ka ir tādas fiziskās horizontālās robežas, kas mūs tā kā nošķir un šķir, bet festivāls ir starptautisks, mākslinieki šeit satiekās no dažādām valstīm, līdz ar to mēs pārvaram tās robežas. Un tad, manuprāt, tā ir tā vertikālā robeža, kura nevis mūs nošķir, bet savieno. Daži mākslinieki būs klātesoši, bet pārējie ir klātesoši ar saviem darbiem. Un arī apmeklētājs nāk un tādā veidā netieši satiekās un būtībā nojauc šīs robežas. Tikai tas ir mūsu veicinājums šajā gadā būvēt tādas vertikālās robežas. Pasākuma ietvaros kopumā apskatāmas trīs izstādes, kuras tiek koncentrētas vienkopus, bet izstādītas dažādās mākslinieku nama ēkas daļās. Galerijas lielajā zālē notiek Baltijas mākslinieku izstāde, un savukārt prezidenta zālē notiek Dānijas mākslinieku izstāde Habibita, kur viņi atsaucās uz dabas tēmu, uz savstarpējām attiecībām, un tāda neliela parodija par dadaismu un par habitat, kas no angļu valodas varētu tulkot kā gan mūsu ieradumi, gan vide, kas ir gan varbūt emocionāla vide, gan arī kā dabiskā vide. Un trešā izstāde apskatāma kamergalerijā, kurā apkopota divu zem segvārdiem slēptu autoru saspēle. Šīs izstādes tēma ir interneta māksla, kura tapa 2000. Gadu sākumā. Tas ir laiks, kad Latvijā pilnā sparā ienāca internets. Mēs izveidojām izstādi, kur viņu abi darbi ir kopā tādā vienā garā virknē. Viņi nav konkrēti sadalīti, viņi ir kopā, tas ir viņu dialogs, tā ir viņu saspēle un tā ir arī viņu anonimitāte, ko viņi tobrīd it kā vēlējās saglabāt internetā. Un izstāde ir arī sarkastiska un smieklīga. Festivāla ietvaros ir apskatāmas nevien izstādes, bet gaidām arī citi notikumi. Būs saruna tematiska sviestarunā kamergalerijas izstādē 4. Augustā. Savukārt 18. augustā būs sietspēc darbnīca, kur varēs atnākt katrs ar savu krekliņu vai maisiņu auduma un nodrukāt festivāla logotipu. Organizatori norāda, ka šo pasākumu noteikti būtu vērts apmeklēt, lai redzētu to, cik grafika var būt dažāda. Ramona Salmiņa, Andris Sarma, Latvijas televīzija.